Es varu tagad sēdēt, mierīgi atbildēt TikTok jautājumus un viss, jā. Super, man būs, kad es mājā aizvedu, kad nebūs spēks, nu, īstenībā ir taisnība. Jā, man, kad dēls, nu, necimrī nolikt tiesības, sākumā bija bail braukt. Man nevienu sekundi nav bail braukt. Reāli, es kaifoju no tā, kā man meita brauc. Jā, krustu metu man nevajag. Jo situācijas dažādas. Tur vēl bija jautājumi, uz kādām tiesībām viņa nolika. Viņai ir gan parasto kārbu, gan automātisko kārbu. Jā, tu esi... Viņa lika arī papildus ar automātisko, jā. Kaut, es nezinu. Nē, mehānisku papildus. Nu, vienalga, viņai ir uz abām tiesības, jā. Uz abām tiesības. Tā kā, un tāda pīrāga. Rek, tur man sieviņa aizmugurē, var pateikt čau. Viņa ir aizmugurē iesviestē, jā. Jā, mēs tikko braucam uzpildīties. Viņa, es viņai tagad rādu funkcijas pašā mašīnā, teiksim, brauc viņa labi, tad pa to es vispār nesaspringšu. Jā, uz cik viņa tagad vālē, ja, Heidi? Tu 90 motors, jā, tu. Jā, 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 90 priekšā velkās, jā. Jā, tā kā vēl tāda pīrāka. Es parādīju, kā uzpildīties, kur visādi kloķīši, stekarīši un tam līdzīgi, jā, teiksim, kā bāku attaisīt visu. Viss šitādi sīkumiņas, jā, lai, teiksim, atbraucot benzīnu, tā kā nav jābrīnās, o kur kās kā, jā, jā, no kuras puses, viņa pareiz savu pati mēģina pierast pie mašīna liela, viņa saka. Liela, ļoti mašīna. Jā, un pie tiem parametriem, jā, ja tu esi mācījies uz zamās mašīnas, jā, nu tad, protams, pārsēžotos uz lielu, jā. Tā kā vēl tāda pīrāk. Es reāli varu sēdēt, gulēt, ja, ka ja, viņa aizmugri uztraucās. Es tik skaties, ko tu tik to kā tur iesi. Es sēšu tik to kā un kaifoju. Tā kā visiem jauku dienu.